Latvijas televīzija kopā ar Latvijas bērnu fondu aicina tevi ziedot. Ziedot līdzekļus vasaras nometnēm bērniem ar īpašām vajadzībām. Mēs visi varam tikai iztēloties, cik jauki varētu pavadīt bērni šo laiku šajās nometnēs ar mūsu palīdzību. Mums visiem būtu jāzvana. Pilnīgi visiem, kuriem tanī vakarā sēžot pa televizoru ekrānu, ir telefons rokā, vienkārši jāpaņem un jāpiezvana, jo es personīgi esmu to darījis pilnīgi katru reizi. Nu, nepaēj garām, neesi vienaldzīgs. Būsim kopā akcijas tiešraidē Lielajā piekdienā 2. aprīlī jauno pulksteni 18.30 LTV1. Un visi kopā dāvāsim neaizmirstamu piedzīvojumiem bagātu vasaru vismaz 1000 bērnu.